Tuvojoties jaunajam mācību gadam un beidzoties atvaļinājuma sezonai, ceļu satiksme kļūst intensīvāk, pieaug gājēji, tostarp bērnu pārvietošanās, tādēļ aicinām autovadītājus ņemt vērā šīs izmaiņas satiksmē. Un šobrīd arī esam sazvanījušies ar Latvijas valsts ceļu pārstāvi Annu Kononovu, lai par to visu pārrunātu vairāk. Labrīt! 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 Sakiet, lai atgādinātu autovadītājiem, ka rīt, protams, būs arī lielāks sastrēgums, kurās vietās jāreikinās, ka ir ceļu remonti un arī tur varētu būt intensīvāka satiksme? Jā, uz autoceļiem, neskatoties uz rudens tuvošanos, turpinās aktīva remonta darba sezona. Un autovadītājiem, īpaši tiem, kas vedīs rītdien bērnus uz pirmo skolu dienu, ir jāņem vērā to, ka uz Liepājas šosejas joprojām turpinās darbi 60 km posmā. Kopējā garumā no Lielupes tilta, kur, kā zināms, tiek remontēts arī pats Lielupes tilts, līdz krustojam ar Jelgavas tukumu šosei, no Apšupes dzelzceļa pārved līdz Anniniekiem un turpinās darbi arī no Durbes līdz Grobiņai. Darbi norit arī uz Klaipēdas šosejas, tur tas ir jāņem vērā un ka tur būs jāpavada ilgāks laiks ceļā. Arī Tallinas šosejā turpinās autoceļa remonta darbi no Svētciema līdz Salasgrīvai un tālāk līdz Igaunijas robežai. Notiek seguma atjaunošana uz Daugavpils šosejas no Lielvārdas kapiem līdz Dzelmiem. Tur arī autovadītājiem jāreikinās ar papildus laiku ceļā. Vecpiebalgas autoceļš ceļas Vecpiebalga Madoni, jo projām arī tiek remonta darbi tur veikti diezgan pamatīgi, tur ir 8 luksafori, tāpēc ir jārēķinās ar papildus stundu ceļā arī vecākiem, kas vedīs pa šo ceļu bērnus. Uz autoceļa Rēzekni Daugavpils posmā no Špoģiem līdz Daugavpilīm notiek vērienīgākie šogad uzsāktie būvdarbi, tur arī ir vairāki luksofori, tāpēc jārēķinās ar papildus diezgan ilgu laiku autoceļā. Tie ir lielākie remonta darbi ar pārējiem visiem uz valsts autoceļa tīklā notiekošiem būvdarbiem var iepazīties mūsu mājaslapā www.lvcu.lv, kā arī visi autovadītāji var zvanīt un uzdot visus jautājumus saistībā ar valsts ceļiem pa tālruni 8555 diennakts bezmaksas līnija. Anna, pagājušā nedēļa arī iezīmējusies ar daudzām un arī traģiskām, diemžēl, avārijām. Un tas kārtējo reizi ir aktualizējis jautājumu par to, vai ir plānots, kāda ir situācija uz ceļiem, vai ir plānots kā īpaši vēl papildus apzīmēt, piemēram, bīstamos ceļu posmus, pagriezienus, straujus un tam līdzīgas? Jau šobrīd valsts autoceļi ir aprīkoti ar visām nepieciešamajām ceļazīmēm, kuras norāda uz īpaši sarežģītām vietām, kuras tādas ir atzinušas autoceļa satiksmes audits vai arī, kur mēs zinām, kad ir kādi šie strauji pagriezieni saskaņā ar ceļa satiksmes noteikumiem. Mums nav lietošanā ceļa zīme melnais punkts, taču tur, kur ir nepieciešams samazināt ātrums, protams, stāv zīmes, kuras norāda uz nepieciešamību šos ātrums samazināt, arī par straujiem pagriezieniem ir informējošās ceļa zīmes. Bet, protams, ka šīs darbs neapstājās un arī mēs turpinām ik gadu strādāt pie drošības paaugstināšanas šajos sauktajos melnajos punktos. Šogad mēs esam likvidējuši vairākus kreisos pagriezienus valsts galvenajos autoceļos gan pie Ādažiem, gan pie Likteņdārza, kā jau esam informējuši. Šīs darbs turpinās. Notiek arī dažādi uzlabošanas darbi mainot horizontālo ceļu marķējumu šajās vietās, kur ir fiksēti vairāk nekā ierasti ceļu satiksmes negadījumi. Arī šo te laiku līdz septembra beigām Latvijas valsts ceļi kopā ar ceļu satiksmes direkciju saskaņā ar satiksmes ministru uzdevumu veiks ceļu satiksmes negadījumu analīzi un arī iemeslus. Un līdz 25. septembrim, kā zināms, ministrijai ir jāiesniedz ieteikumi un redzējums, kā vēl varētu uzlabot satiksmes drošību īpaši tajos posmos, autoceļa posmos, kas tiek remontēti, kas ir nesen renovēti vai arī izbūvēti no jauna. Bet tad nav pagaidām tuvākajā laikā plānots ieviest ceļazīmi melnais punkts? Šobrīd eksperti strādā līdz 25. septembrim, viņi izstrādās savus ieteikumus gan par iespējams papildus ceļazīmēm, gan arī par to, kas būtu varbūt jādara šajos tā saucamajos melnajos punktos. Un vēl noslēgumā sakiet, cik tad ilgi turpināsies remontdarbi uz ceļiem? Tas būs viss septembris vai vēl oktobrī?
Remontdarbu sezona ir ļoti stipri atkarīga no laika apstākļiem. Ja būs labvēlīgi laika apstākļi, remontdarbu sezona var turpināties līdz pat novembrim.